Šodienas video mēs apskatīsimies, kādas izmaiņas vēlāk sagaida CSDD vadīšanas eksāmenos. CSDD pamazām atteiksies no figūru laukumiem un visa parkošanās notiks reālā satiksmē. Tagad apstīsimies, kādi manevri mums vēlāk būs jāveic CSDD eksāmenā. Stāviet perpendikulāri brauktuvē. Izpildes nosacījumi. Atpakaļgaitā iebraukt stāvvietā, tā lai automobils būtu ar līnijām norobežotā laukumā, un atverot durvis, tās varētu redzēt. Automobils ir pilnībā iebraucis stāvvietā, manevrs izpildīts raiti un bez kavēšanās. Netiek uzbraukts uz apmalas, koriģējošie manevri veicina figūras izpildi. Stāvvieta paralēli braukšanas virzienam atpakaļgaitā. Izpildes nosacījumi. Atpakaļgaitā ne vairāk kā 2 automobīļu garumi, ne tālākā 1 metru no priekšā esošā automobīļa, ne tālāk kā pusmetru no apmalas, paralēli apmalai, klients informē, kad ir novietojis automobīļa stāvvietā. Avārijas bremzēšanās. Manevrs ieskaitīts, ja pretendents ir attīstījis ātrumu 30 km/h, bremzēšanās tiek veikta ar strauju bremžu pedāļu izspiešanu jeb sitienu. Bremžu pedāls ir maksimāli izspiests līdz pilnīgai transportlīdzekļa apturēšanai. Manevra izpildes laikā tiek saglabāta transportlīdzekļa kontrole. Intervāla kontrolēšana. Manevrs ir ieskaitīts, ja ievērot manevra izpildes nosacījumi, inspektors neiejaucas vadībā. Un šīs dienas video uztaisīsim mazu eksperimentu. Paskatīsimies, kā Signē izdosies izpildīt visus 4 manevrus, tātad 2 parkošanās manevrus, avārijas bremzēšanos un arī piebraukšanu pie benzīntanka. Vienīgi vērtējiet to, ka Signē nereizi šo manevru nav izpildījusi, tāpēc tas būs eksperiments. Un paskatīsimies, kā tu ietu kursantam, kurš nebūtu šo visu mācījies, un pēkšņi viņam tas būtu jāizpild CSDD braukšanas eksāmenā. Stāviet perpendikulāri brauktuvē. Nu, visu domu, tu saprati, kas tev ir jādabā? Jā. Es ceru, ka man sanāks. Tev ir jācenšās raiti iebraukt starp līnijām. Tu vari pabraukt uz priekšu, nu vari pakoriģēt to mašīnu, bet tā, lai tās korekcijas ir loģiskas, tā, ka tu iebrauks tajā stāvvietā iekšā. Nu, lai nesanāk, ka tu liekas atgriezt uz vienu pusi, tad atkal uz otru, un tādā veidā. Jā. Ok, tad es uzreiz sanāku lieku. Tev ir 2 mēģinājumi. Es uzreiz lieku. Un priekšā es to neko nesaku. Jā. Vienalga, kurā, ja nav viņām iebraukt? Pēc izvēles, jā. Galvenais tev ir tikt starp līnijām. Ja šobrīd mācies vadīt transportlīdzekli, tev noteikti ir jāizmanto BAVAs sniegtās iespējas. BAVā tu varēsi iziet vairāk kā 90 virtuālos braucienus pa dažādām Latvijas pilsētām. Varēs skatīties dažādas lekcijas video un pildīt teorijas testu. Apskatīt vairāk kā 200 sarežģītākos Rīgas krustojumus un uzdot jautājumus par tām situācijām, kuras neizprati. Ja vēl šaubies, vai tev ir nepieciešama bava, izlasi atsauksmes no tiem, kam bava jau ir palīdzējusi iegūt tiesības. Tā. Redzēs, kas man te sanāks. Tā. Uj, blīn, kaut ko. Viņš nesagāja. Es iekas senās braukusi ļoti sen, tā kā... Ir atmaskas, jā? Ir atmaska man. Tā, kāpēc kamera neieslēdzās? Tas kameras nekā. Tā. Stop. Kaut kas plēnīts kamera. Tā. Man vajag laikam širo pusi. Šitā. Es varu tā kā divreiz to darīt, nu? Cipā, tā kā vienreiz kaut ko. Tā, ir man taisas stūra, nav man taisas stūra. pats, bet tur nav tā pats. Orientējies pēc tā. Fuck. Labi. Ok. Pats, taisnojies, taisnojies. Nu, tā jāsaka, ka es pabeigšu. Tā, apmale būs pie sarkanā uzreiz? Nē, es neko nesakiekšu. Vēl. Nu labi. Tā tev līnija sānā ir. Otrā pusē tev līnija sānā ir. Es domāju, ka tev neieskaitīšu tā mēģinājumu. Tāpēc, ka tev nebija pirmās darbības loģisks. Redzēs, protams, kā nāks tuvāk. Tas, kad viņi pieņems, tad būs skaidrs, cik precīzi viņi to visu tur tā vērtēs un tā. Pēc tā pirmā, kas ir uzrakstīts un tās pirmās informācijas, domāju, ka šo mēģinājumu tev neieskaitīs. Un tāpēc, ka tu sākumā lieki tā kā veici kustības, ja un pēc tam daudz maz ietēmē iekšā. Pamēģini vēlreiz tev divi mēģinājumu, kā mēs sarunājam. Ok. Širā, ja? Tā. Nu, es tad sācu. Tā, te padošu man višķi uz atpakaļ. Un tad skatīsimies, kāds te saies. Vai nesaies. Ok, te galīgi visi slikti, labi. Ok, es esmu pa vidu. Padošu bišķi šeit. Širā. Tagad būs kaiņas nāc širā. Tā, stop, kas man uz tūri notika. Bišķīt vēl var. Ir, jā, nu redzēs, grūzi pateikt, domāju, ka šo varbūt varētu arī ieskaitīt, bet, tas, ka būs precīzāka informācija, tad arī varēs saprast. Bet, galvenais tā cilvēku sākumā saprot to domu, kas viņam būs aizbraukt. Jā. Pa lielam, kā ir, ja es braucu no turienes, pēc kā es varu vērtēt, kad man griezt pēc kaut kā līnijām, jo es vienkārši tagad griežu pa lielam uz dulu, un tad es koriģēju un skatos. Tev vajadzētu sākumā, tad, kad tu brauc atpakaļgaitā, skatīties uz tavu kreiso riteni aizmugurējo pa logu un tēmēt viņu tuvāk vienai no līnijas stūriem, aiz kuras tu gribi iegriezties iekšā. Sanāk, tu ar riteni sāksi tēmēt gar to līniju, tā, lai tas ritenis iet tuvāk, un pēc tam jau pēc kameras tu jau varēsi smuki nolīdzināt. Jā, tas būtu vienkāršāk. Tad jāsaprot sākumā konkrēti, kurā vietā tu brauksi, kur ir tā pirmā līnija, aiz kuras tu griezīsies iekšā. Un tad vienkārši vērtē to riteni, lai viņš tuvojas viņai, un pēc tam jau tu var izmantot kameru. Jā? Ok, tad dosimies pie nākamā. Ok. Stāviet paralēli braukšanas virzienam atpakaļgaitā. Es esmu gatavs. Domu saprati, tad tu piebrauksi blakām tai zilajā mašīnā. Jā. Atpakaļgaitā braucot, tu jau sāksi griezt mašīnu tuvāk apmalē. Tu nedrīksti pabraukt tālāk kā divi mašīnu korpusi uz atpakaļ. Un pēc tam, neatkarīgi, cik tu daudz var pabraukt uz atpakaļ, vai tas būs viens korpus, vai tad tie divi maksimums, tad pēc tam tu pabrauc uz priekšu, tā, lai starp tevi un mašīnu tā distance ir apmēram metrs. Labajā pusē tev ir jābūt ne lielākam intervalam kā pusmetram. Tas ir? Pusmetrs apmēram tā. Nu, vai mēģinām, divi mēģinām tu tā. Tā, palaidīšu tās mašīnas. Šitā varētu būt grūtāk, jo parasti kaut kā orientējās pēc mašīnas. Tagad nav pēc kā orientēties, nav. Šķuja. Tā, vēl viena mašīna tad ir. Tā kāds, protams, ir mierīgi, bez stresa noparkoties. Tur jau tā lieta, kas atricmē tā nesanāks. Jā, cik tuvu man jābrauc viņam? No pusmetras, mēram. Te ir? Pusmakšs, jā. Bet rēķina, ka tu esi reālā satiksmē, tāpēc arī tev viss ir jāspaldēt. Tā. Padosim tā. Līdz, es domāju, tā. Es varu jau griezt? Tā pašā jādomā. Mēs sarunājam, ka tu mēģini, skaties. No, es bišķi padošu. Tā, lai es viņu neietašu kaut kur. Un tu brolēšu. Tā. Viņš tiks garām? Viņš ir grētāk dara, tā visu tā nemēs. Nebūs apmali. Man ir nosveida. Nav šeit, tur man bija apmali. Fuck. Nē, ja tu pieskarsies viegli, domāju, ka tā nebūs kļūda. Jā? Uzbraukt nevar. Gatavs. Nu, pusmetrs, tad noteikti mazākā pusmetrs, bet tā... Bet ir pareizi. Jā, jā, es saku, kad viss ir kārtībā. Nu, tā nebūs ieskaitīts, tāpēc tā nav metrs. Atceries, tev teicu metri. A, cik tur ir? Nu, tur ir kāds pusotrs. Ā, tik tuvu vajadzēja? Ā, nu, skaidrs. Nu, mēģinu vēlreiz. Tā. Tā. Kas man jāktiek? Paralēls, ka darbojies, ko tu skaties sākumā, vai tu dari tā, kā tu šobrīd dari? Tagad tu reāli parkotos šobrīd starp divām mašīnām, vai tu tādu būtu tā sākuma izies pozīcija? Pat tu, pa tālu? Nē, nu, bet ko tu skatījies paralēli parkoties? Tu vispār atcerēsi, vai ne? Tagad? Vispār, tad, kad tu paralēli parkojies. Tā, pirmais bija mazais spogulīts. Mazais loks. Jā, loks. Nē, nu, kas tā tu bija jāraudi? Mašīnas... Beigas vidū jābūt. Vai tad ir tev beigas vidū? Nē, bišķi uz priekšu jābūt. Jo iepriekšējā mēģinājumā tu jau vairāk kā puses pabrauc tālāk. Nu, kaut kā tā, lēmu gan aiz blakus sanāk. Ok, un... Ko viņš gaida aiz manis? Viņš tevi gaida. Raiti tev visu tevi. Tā, labi. Tā, man uzreiz te sanāk griezt, ja? Šis tev viss būs ok? Uj! Nav kārtas ir izvēlētājiem. Es tikšu viņam garām? Shit! Ooh, actually, not bad. Koks man te viši nesagā. Es varu tā kā koriģēt? Varu koriģēt, bet nav vairāk kā divi garam mašīnu. Es ripoju. Tā, kas man tagad notiek, uz kur man vajag braukt. Nu, labi. Un piebrauksim viņam tuvāk. Nu, šitas gan jau, kad nebūs ieskaitīts, tāpēc, ka tev labajā pusē aiziet lielāks intervāls. Jā. Daudz lielāks intervāls. Vakar parādīsim. Skatītājiem, lai skatītāji redz tavu intervālu. Iepriekš neparādījām, cik es labi biju nopanākojusies. Tātad, nu, mēs jau redzam, ka... Nesagāju šoreiz. Bet, nu, tad mums bija uzdevums vairāk parādīt to, kas cilvēkus sagaida nākotnē. Avārijas bremzēšanās. Nu, domas apkārt, tad kāda tev būs? Tad mēs ieskaistamies 30 km/h, un vienā brīdī es tad braušu stopu. Un tad, kad es braušu stopu, tad tajā momentā uzreiz tev ir strauji jābremzē. Sajūgs bremze. Nevis lēzani, jā, bet tiešām cik strauji vien spēja. Oh my god. Nā, tad mēģinam. Tad es uzņemos 30 km/h. Ātrāk ne, tikai līdz 30. Ar trešā likt? Es gatavu komandai vienkārši. Stop. Bija diezgan labi. Kādas sajūtas pēc tādas bremzēšanās? Nav tik traki, es biju domājis, ka būs riktīgi un šitāds, bet... Intervāla kontrolēšana. To palika tad 4. pēdējais vingrinājums, tad mums ir jāpiebrauc pie benzīna tanka klāt, tā, lai tev aptuveni tas intervāls ir no metra līdz pusmetram. Ok. Mēģinām. Kāds izvēles var izvēlēties, pie kuru go? Ir ok, bet, protams, es domāju, ka tad, kad eksāmenā kaut kas tāds būs jāpilda, arī varētu būt svarīgi tomēr, lai tu rēķini to, ka tā bāka ir tieši pie tiem sūkņiem. Tieši pie bākas, jā. Jo bāka sanāks mums līdz aizmugurēs tāpēc. Bet nu būs ok, jā? Labi, tad brauksim ārā. Kādā laikā šajā manevri? Labi izmēģināju, pieņemsim šobrīd bez mācīšanās. Grūti vai viegli, jo tu neko no tā nemācījies. Pagam, man te krasta vēl ir trakāks manevrs nekā jebkas cits. Tā, es širā varu braukt? Jā, varu griezt. Es varu griezt, jā. Pa kreisi regulāri. Tā, man ņemt... O, kreisi nevar tagad kreisi noņemt. Tā. Es tagad varu ņemt kreisā? Varu. Un tagad arī varu to ņemt, jā? Jā. Kā tev liekas, cik sarežģīti ir tie manevri un figūras, gan mēs īstenībā vispār nereiz neesam mācījušies, bet, nu, kā tu nojaut, figūras ir daudzreiz vienkāršākas un pazīstamā, nav aten izsitināt domas. Un, nu, salīdzinājumā, pieņemsim, ar figūrām, vai tev liekas grūtāk tagad tas būs daudzreiz? Man liekas, ka nē. Vienīgais, kas varētu būt grūtākais tajā stāvvietā, kur vajag trāpīt atmuguriski, nu tā kā visi pārējie. Lai gan brauc pa kreisi, mēs apbrauksim visu plūsmu un pēc tam tur apgriezīsimies ceļa posmā. Tad tā rinda būs baigi garām. Tas tā. Krastēl stress level 1000, jā. Tas ir trakākais. Tie manevri salīdzinot ar krastēlu nav nekas. Tā, mēs braucam tā īsti. Krastēlu, nu tās ir šausmas. Godīgi sakot. Bet nē, tiem jauniem manevri nav nekas sarežģīti. Benzīna tanks tas vienkārši, nomas pa bremzēm arī vienkārši. Un... Ui, tā man vajag trešo. Un kas tur vēl bija? Paralēlā, nu tas arī ok, bet nu tas stāvvietas tāds grūtāks. Tad tu saki, ka vispār nekas nemainās, vienkārši easy game un tā tālāk. Nē, svarīgs lietas, kuras tev ir... jāmāk, ja tu gribi tiesības. Bet es saku, krastēlēs rakāks manevrs nekā jebkas šits. Tā. Tagad iedomājies, ka tu brauc iekšā starp līnijām un tu pat īsti tā kā nezināji, starp kurām tur gribi trāpīt. Iedomājies, ka tur būs divas mašīnas, starp kurām tu obligāti ir jātrāp. Un kā tad būs? Tad arī vienkārši. Ko? Tad būs jautri. Tas būs piedzīvojums. Brauc iekšā. Tā. Man tā kā jāiebrauc pilnīgi līdz savām šitām te. Un tad griezt. Bija pieteikami? Jā, nekā. Ok. Labi, tad lai skatītāji uzraksta savus domas komentāros, kā jums liekas, vai šie jaunie manevri, kas kaut kad drīzumā tiks ieviesti, ir ļoti sarežģīti, vai nav tik traki, vai vienkārši. Tā kā gaidīsim jūsu domas zem video apakšā.